Smiltenieti Ilze Haka pirms 6 gadiem redzējusi Nīderlandes televīzijā sižetu, kur jaundzimušo intensīvajā terapijā izmanto adītus vai tamborētus astoņkājuši. Toreiz tas bija kaut kas jauns visā Eiropā, un radās doma to īstenot arī Latvijā. Tā nu Ilzes vadītā biedrība Sirds siltuma darbnīca, kas palīdz priekšlaikus dzimušiem bērniņiem, aicināja rokdarbnieces tos uztamborēt. Ne tikai Latvija, strādā visa Eiropa, strādā latvieši visā pasaulē. Latvijā es nenosaukšu kādu īpašu vienu vietu, jo nāk no visiem novadiem, no visiem nostūriem, no pilsētām, no laukiem, no visurienes. Astoņkājuši vislabāk tamborēt no tīras kokvilnes. Tamborējumam jābūt blīvam, lai nekas nenāk cauri. Tā kāja izstieptā stāvoklī nedrīkst būt garāk par 22 centimetriem. Savukārt galvaspildījumā drīkst būt tikai jauns sintapons. Nekādā gadījumā neliekam plastmasas acis, nešujam pogas. Ja gribas tās acis, tad tikai izšūts. Neko, ko var noknibināt, nost neliekam. Bet galvenais ir astoņkājītim šīs kājas, jo mazais bērniņš viņā ieķeras un viņas atgādina, tā struktūra atgādina nabas saiti. Un tas dod bērniņam komfortu un ir pierādīts, ka bērniņš ātrāk nomierinās, viņam ātrāk stabilizējas visas vitālās dzīvības funkcijas. Rokdarbnieces pašas sazinās ar Sirds siltuma darbnīcu un atsūta savus darbiņus šeit, kas tālāk tos ieseņo un vedu slimnīcām visā Latvijā, kurās ir neonatoloģijas nodaļas. Līdz šim aktivitāte tieši par astoņkājušu tamborēšanu nebija liela, bet pēc Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas aicinājuma šovasar atsaucība ir krietni lielāka. Par teikšu šīs pacienta pieplūdumas mums ir neparedzams. Ir situācijas, ka mums priekšlaikus dzimušie bērni ir pilna nodeļa, tas ir no 18 bērniem 10 varētu dot priekšlaikus, kam tāda ir nepieciešama astoņkājuši. Un ir situācijas, ka bērniņu, šo mazu bērniņu nodeļā ir mazāk, līdz ar to astoņkājuši gaidīs viņus. Daži no tiem jau nonākuši pie mazajiem pacientiem, citi vēl iziet slimnīcas karantīnu. Skaits ir izvērtējams maisos, un līdz šim Bērnu klīniskā universitātes slimnīca ir saņēmusi 4 maisiņus ar astoņkājušiem, kas varētu pietikt apmēram 3 mēnešiem. Astoņkājuši dodas līdz mazajiem pacientiem, līdz ko tie izrakstās no slimnīcas. Ja bērniņš ir piedzimis priekšlaikus, tad viņam ir ļoti svarīgi šī drošības sajūta, ja, aptaustot to tausteklīti, ko mēs ievietojam priekšlaikus dzimušam bērnam inkubatorā. Rezultātā viņš nomierinās mamma, ka viņa ar savu klātbūtni nevar tik daudz varbūt no bērniem dot. Un vieglāk arī māsņiem strādāt, jo mazie pacienti viņi ieķerās tauteklītī, nevis vados un trubiņās. Ilze Melder atzīst, tas ir vairāk vērsts uz pēcdzemdību stresu, kur bērnam nonākot intensīvās terapijas nodaļā, ir daudz agresīvas medicīnas, un no astoņkājušiem viņš var iegūt daļēji drošības sajūtu. Situācijas ir dažādas, citi bērni smagāk slimi, un kurus nevar tik viegli aprūpēt, un tad lūk šis astoņkājis ir tas palīgs, ja, starpnieks starp mammu un bērnu, kas varētu veikt šīs funkcijas. Ja. Un mammai un tētam arī drošāk, ja, ka viņš redz, ka tas bērniņš ir ieķēries atkal savā astoņkājītī saspiež. Brīžos, kad jaundzimušā stāvoklis jau ir stabils un tas tiek izrakstīts no intensīvās terapijas pie tiem bērniem, kuriem dažādi iemesli pēc nevar būt blakus abi vecāki, palīgā dodas organizācijas lielas rūpes par maziem auklītes. Viena no viņām – Dace Kluša stāsta. Darbs ar priekšlaikus dzimušajiem ir emocionāls pārdzīvojums. Lielākais pārdzīvojums, jeb līdz pārdzīvojums ir par to viņa dzīves sākumu. Šā dzīves sākumā šis mazais cilvēciņš jau piedzīvo tik daudz pārbaudījumu, ka viņš ir tik neaizsargāts un viņam nav līdzās mamma, tētis. Un tāpat laikā ir tā pateicība, ka es varu būt līdzās, es varu rūpēties, es varu piespiest pie sirds un samīļot. Un tad ir tāda milzīga pateicība, ka es varu parādīt, ka pasaulē tu neesi viens, kad būs līdzās cilvēki, kas parūpēsies.
pasniegs siltu mīļu roku. Dācei darbs ar bērniem vienmēr bijis tūs, tāpēc iniciatīvu lielas rūpes par mazajiem uzreiz uzrunāja. Viņas pieredzēja pats mazākais bērniņš, ko auklējusi un turējusi rokās, bijis tikai 1,6 kg smags. Mums ir bijuši bērniņi arī priekšlaikus cimuši, kas ir aizgājuši, kas ir bijuši pieslēgti pie daudziem aparātiem un pat nebija iespēja viņus turēt rokās. Bet tāpat laikā bija iespēja būt vienkārši līdzās, turēt mazo rociņu vai dziedāt dziesmiņu, un arī tam ir nozīme. Daci saka, liela nozīme ir sajūtām, jo brīžiem cilvēks var justies bezspēcīgs, bet ir jāsaglabā pārliecība. Esmu vajadzīga, mana balss siltais pieskāriens un ticība, ka tas, kas nācis no sirds, to bērniņš sajūt. Elīna Upīte, Reinis Žagariņš, RTV.